Konkrētie mācību materiāli 9. klasē krievu valodā stāsta par militāro izglītību. Materiālos lietotie piemēri saistīti arī ar Maskavu, bet uzdevumā par skolēnu apmaiņas programmu fonā redzams Kremlis. Bet par šo materiālu saturu vēl lielāku sašutumu raisīja Valsts izglītības satura centra vecākās ekspertes vakar sniegtais komentārs. Ja mēs visu aizliegsim, kas saistīts ar Krieviju, un neizmantosim vairs iespēju mācīties arī krievu valodu, tad mēs tādā kā informācijas vakumā dzīvosim. Nu, tikpat labi, nu, parēķinām gadus atpakaļ, nu, mēs bijām Vācijas pakļautībā, jā? Un tad tas nozīmē, ka mēs tagad vācu valodu arī mācamies. Uzdevumā par militāro izglītību iekļaut arī Latvijas jaunsardze, bet apmaiņas programma, kur fonā redzams Kremlis, esot starptautiska. Pat labam materiāli ir izņemti un ekspertei lūgts skaidrot savus izteikumus. Nevelti mēs esmu veikusi to, ko sauc par tādu dienas pārbaudes veikšanu Valsts izglītības satura centrā. Vai jūs savu atbildību tajā visā kaut kur saskatāt? Kopumā, ja mēs raugamies par materiāliem, tad nē, jo materiālus gatavo eksperti ievieto Valsts izglītības satura centrs, un nu, tā pāraudzība no ministra puses tādā veidā nav. Mācību gada pirmais mēnesis vēl nav noslēdzies, bet šis ir jau otrais gadījums, kad atsevišķi materiāli tikuši izņemti. Atgādināšu, ka šomēnes tāpat izņemti metodiskie materiāli par seksuālo izglītību. Atstādināta Valsts izglītības satura centra direktore Liene Voroņenko un ierosināta disciplināra lieta. Rīgas valsts klasiskā ģimnāzija vēsturiski ir mazākumtautību skola, taču šajā skolā konkrētie 9. Klases mācību materiāli krievu valodā nav tikuši izmantoti, jo pirms vairākiem gadiem skola nevien pati lēma mācību saturā vairāk izmantot latviešu valodu, bet arī atteikties no krievu valodas kā otras svešvalodas mācīšanas, bērniem piedāvājot izvēlēties starp franču un vācu valodu. Skolas direktors, kurš vada arī konsultatīvo padomi mazākumtautību izglītības jautājumos un kuram pašam ir pedagoģijas doktora zinātniskais grāds, saka, konkrētie materiāli viņa ieskatā nav piemēroti un tie nebija piemēroti arī 2018. 2019. Gadā, kad tie tapa. Arī Valsts izglītības satura centra skaidrotais viņam nav saprotams. To vispār ar skaidru prātu tu nevari to visu saprast un aptvert. Ja? Tas nav normāli. Mēs joprojām lietojam kaut kādu materiālu, kuri veidoti glupības dēļ vai neizglītotības dēļ. Tas izskatās, ka kaut kāds, teiksim, nu, līdzeklis, lai tomēr ietekmēt, jā, skolē. Prokrieviskot, tas nav pieņemts, tas nedrīkst atļaut. Panorāmā šomēnes stāstījām, ka pēc 3 gadiem plānots pakāpeniski atteikties no krievu valodas mācīšanas, bet līdz šī mērķa sasniegšanai vēl tālu. Trūkst skolotāju un izrādās, ka gandrīz pusē skolu, kā otro svešvalodu, apgūt piedāvā tikai krievu valodu. Es noteikti uzsveru to, ka vecākiem ir iespēja atteikties no krievu valodas mācībām. Arī tad, ja skolā vienīgā iespēja ar krievu? Arī tad, jo pašvaldība var organizēt apvienotas grupas, kas arī attālināti var mācīties. Anda Čakša stāsta, notikušais līdzis satura centra pagaidu vadībai uzdot vērtēt visus mācību materiālus, kā arī izstrādāt skaidru metodiku, kā šie materiāli no izgatavošanas nonāk līdz lietošanai skolās. Vita Anstrete, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.